Latvijā oficiālā vizītē šodien ieradies Polijas prezidents Andžejs Duda. Viņš Latviju apmeklē svarīgā laikā, kad sabiedrotie apkopo spēkus, lai palīdzētu Ukrainai, kamēr Krievija turpina nežēlīgo karu, un vienlaikus domātu par savu un visa reģiona aizsardzību. Andžejs Duda tikās ar Egilu Levitu, ministru prezidentu Krišānu Kariņu un Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu, kā arī nolika ziedus pie brīvības pieminekļa. Vairāk stāstīja Inna Strazdiņa. Polijas prezidents Andžejs Duda Latviju ir apmeklējis vairāk kārt, un ar prezidentu Egilu Levitu regulāri tieks arī dažādos formātos ārzemēs. Taču kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā daudz kas ir mainījies. Ģeopolitiskais fons ir cits un cita drošības situācija, kas arī dominēja abu līderu sarunās. Ciešāk savstarpēji sadarbība stiprināta gan slēdzot appusēju kultūras un izglītības programmu vairākiem gadiem, gan pārunājot sadarbību enerģijas jomā, kas īpaši svarīgi atbrīvojoties no Krievijas resursiem, gan ekonomikā, kas ciet uz Krievijas sāktā kara dēļ, gan lēms strādāt pie tā, lai reģionā palielinātos NATO karavīru skaits. Abas valsts ir ciešas arī savos uzskatos par palīdzību Ukrainai. Tagad samilzušas sarunas par iznīcinātāju F-16 piegādāšanu Ukrainai. Polija, kas uz Ukraini jau nosūtījuši plašu ieroču klāstu un arī tankus, būtu gatava arī šim solim, taču iepriekš koordinējot to ar NATO valstīm. Mēs atbalstām Ukrainu, bet mums ir arī jārūpējas par Polijas drošību. Polijas rīcībā ir ap 50 F-16 lidmašīnu. Mēs gaidām F-35, ir jau parakstīti atbilstoši līgumi. Mēs gaidām iznīcinātāju lidmašīnu piegādes no Dienvidu Korejas. Mēs stiprinām mūsu drošību un esam gatavi runāt ar sabiedrotajiem par atbalstu Ukrainai. Bet atkārtoju, mēs palīdzam Ukrainai, bet arī rūpējamies par Polijas un NATO drošību. Ir svarīgi, ka perspektīvā un tuvākajā perspektīvā tiešām Ukraina saņems vēl vairāk militāro palīdzību kā līdz šim, jo šī līkne ir kāpjoša, lai Ukraina varētu noturēties un arī atbrīvot tās teritorijas, ko Krievi tagad ir ieņēmuši. Prezidenta Dudas vizītes laikā medijos parādījušās ziņas, ka šomēnes Polijā varētu ierasties ASV prezidents Joe Bidens un arī Ukrainas līderis Volodimirs Zelenskis. Duda šīs ziņas komentē, sakot, ka Bidena vizīte šajā Eiropas daļā tiešām tiek gaidīt, taču pagaidām neesot oficiāli zināms, vai tā būs Polija. Inna Strazdiņa, Ingus Graudeņš, Latvijas televīzija.